Re, viss ēters ir te! Divu gadu laikā no 2020. gada 1. janvāra līdz 2021. gada beigām Latvija tiesāšanai Eiropas Savienības un trešajās valstīs ir izdevusi 56 cilvēkus, no tiem divus Amerikas Savienotajām valstīm. Un iespējams šāds liktenis gaida arī Latvijas pilsonī var Auziņu. ASV varas iestādes viņu tur aizdomās par krāpšanu. Auziņa aizstāvi gan uzskata, ka viņu izdot nav taisnīgi, jo ASV Auziņam draud ievērojami smagāks sots nekā tas, ko viņš varētu saņemt Latvijā. Savukārt prokuratūra uzskata, ka Auziņu tiesāt Latvijā liec krimināllikums un starpvalstu vienošanās. Plašāk Ilja Kozins. Izmeklēšanas laikā iegūtie pierādījumi liecina, ka Ivars Auziņš, piedāvājot klientiem ASV iedzīvotājiem vērtīgus investīciju darījumus ar kriptovalūtu, ir izkrāpis vairāk nekā 7 miljonus ASV dolāru. Šobrīd Auziņš atrodas šeit Rīgas centrāla cietumā, kur viņš gaida augstākās tiesas lēmumu viņa izdošanas lietā. Auziņa aizstāvjiem un valsts apsūdzībai ir dažādi uzskati, kādam jābūt šim lēmumam. Prokuratūra uzskata, ka Auziņš saskaņā ar likumu ir jāizdod tiesāšanai ASV. Noziegumu izdariet tur. Mēs varam, ja viņa lūgs, izmeklēs lietu, visu pierādīs un atsūtīs mums lietu un pateiks, lūdzu viņu notiesai, mēs varam notiesat par citā valsts izdarīto. Bet, ja viņi paši realizē savu jurisdikciju, mēs nevaram viņam likt šķērsļus. Saskaņā ar likumu un valdības līgumu mums viņš jāatdod iztiesāšanai. Šādai argumentācijai nepiekrīt Auziņa aizstāvi. Viņi uzskata, ka Auziņš ir jātiesā Latvijā, jo izdarot noziegumu viņš pats fiziski ir atradies Latvijā. Savu vainu atzīst un ir gatavs sadarboties ar izmeklētājiem. Mums šķiet, ka prokuratūras pieeja sākotnēji izskatot šo amerikāņu lūgumu bija pārāk formāla, pat neiedziļinoties būtiskajos apstākļos. Mums pieprasmēs formāli izpildam šo lēmumu, apcietinam Ivaru, aizsūtam datoru uz Ameriku un Ivaram faktiski pat netiek veikta nopratināšana no amerikāņu puses. Auziņa advokāti ir noraizējušies, ka viņu klientam ASV par noziedzīgajiem nodarījumiem draud vairāk nekā 100 gadi ieslodzījumā. Latvijā par analoģisku noziegumu maksimālais sots ir 10 gadi. Taču svarīgi ir nevis tās, kur fiziski atradies pats Auziņš, kad izdarīja noziegumu, bet kur bija viņa upuri, norādījis Tukāns. Ja viņi bija ASV, tad ASV viņš arī ir jātiesā. Vienlaikus Latvijas krimināla likuma 4. Pants paredz, ka Latvijas pilsoņi par citas valsts teritorijā izdarītu noziegumu saucam pie atbildības tieši Latvijas teritorijā. Tas rada pretrunu ar Stukāna teikto. Pēc skaidrojuma vērsāmies Rīgas Stradiņu universitātes juridiskajā fakultātē. Kā norādīja fakultātes docētāja Larisa Saukāne, daļa taisnības ir gan aizstāvībai, gan valsts apsūdzībai. Nu, šeit varētu rasties tiešām tāds diskutābls jautājums par to, kur tad ir izdarīt šīs noziedzīgas nodarījumus, ja tā ir mums internetu vidē. Mums gan krimināla likums, gan krimināla procesa likums skaidru atbildi uz šo jautājumu diemžēl nesniedz. Un līdz ar to, tā kā šie likumi prasa droši vien pilnveidi. Šādās situācijās skaidru atbildi var sniegt tikai tiesa. Augstākā tiesa Auziņa izdošanas lietu skatīs 29. jūlijā. Tikmēr ģenerāla prokuratūra esot saņēmusi garantiju no ASV, ka notiesājoša sprieduma gadījumā Auziņš sodu varēs izciest Latvijā, un tas nebūs garāks par Latvijas krimināla likumā noteikto sodu. Ilja Kozīns, Ivans Milovs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.